Vēlies siltu telpu bez liekas piepūles milzīgām investīcijām un izmaksām? Daikin gaisa siltumsūknis ir tas, kas tev vajadzīgs. Namiņu uzbūvējām pirms 2 gadiem. Nosiltinājām, ievilkām ūdeni, ierīkojām virtuvi, vannu sistēmu. Nāca ziema pirmā, kurinājām ar krāsni un eļļas radiatoru. Tas bija dārgi un arī nērti. Paziņas ieteica painteresēties par siltumsūkņiem. Pētījām internetā pieejamo informāciju un sapratām, ka gaisa sistēmas siltumsūknis ir tieši tas, kas mums ir vajadzīgs. Zinājām, ka Daikin ražo kvalitīvas siltumsūknis. Tāpēc arī nosvērāmies par labu šai firmai. Un brīdi nenožēlojam. Tieši tā. Daikin gaisa siltumsūkni var uzstādīt 4 stundu laikā. Ierīkošanu var veikt jebkurā gada laikā un bez liekas birokrātijas. Daikin siltumsūkņos ir iebūvētas jaunākās tehnoloģijas, kas nodrošina lielu siltuma jaudu pat pie lieliem saliem un ļauj iestatīt atšķirīgas temperatūras jums vēlamos laikos. Tāpat siltumsūkni iespējams vadīt arī attālināti, izmantojot telefona aplikāciju. Kā minēju iepriekš, siltuma uzturēšanai izmantojām krāsniņu un eļļas radiatorus. Protams, ugunī ir sava romantika, bet siltums bija nevienmērīgs, citās telpās silti, citās vēsi. Kad krāsniņu nekurinājām, izmantojām eļļas radiatorus, bet tie patērē ļoti daudz elektrību, to mēs reāli jūtām elektrības rēķinos. Ar siltumsūkni viss ir vienkārši. Kad dodamies prom, iestatām 10-12 grādus, kad atgriežamies, aplikācijā uzliekam 22 grādus. Atgriezties ir patīkami, namiņš mums vienmēr sagaida silts, un nav jāsāk uzreiz ar kurināšanu, tur jāgaida 3-4 stundas, kamēr uzsilst. Tajā pašā laikā elektrības rēķins ir niecīgs, un nav jātīra putekļa pelni. Jā, nu krāsniņu vēl laikam jau iekurinām, bet nu, tas ir tikai savam priekam. Kad telpa no krāsnīcas uzsilst, tad siltumsūknis beidz sildīt, bet izdzernā gaisu visām telpām. Attiecīgi atkal nav piekarsēts. Daikin siltumsūknis vienmērīgi apsildīs vai arī atdzesēs visu nepieciešamo platību. Iebūvētie sensori kontrolēs gaismas plūsmas virzienu, bet īpašās streamer tehnoloģijas gaisa attīrīšanas sistēmā rūpēsies, lai telpā neveidotos pelējuma sēnīte. Sildīšanai nav izmantots degšanas process. To var ilgstoši un droši atstāt bez uzraudzības. Iepriekš par siltumsūkņu tehnoloģijām neko daudz nebijām dzirdējuši, un godīgi sakot arī biedēja gaidāmie rēķini. Taču reāli pārbaudot tos savus ādus, var apgalvot, ka bažām tur nav nekādu pamatu. Japāņu iekārtas ir uzticams, kluss un praktiski nemanāms. Šo es droši varu ieteikt tik vienam, kam nepieciešams autonoms siltuma avots. Daikin gaisa siltumsūkņu pielietojums ir ļoti plašs. To var izmantot gan dzīvokļos, gan vasaras mājās, biroju telpās, darbnīcās, garāžās, pirtīs un daudzās citās vietās, kur nepieciešams siltums, turklāt iekārtu arī var izmantot telpu dzesēšanai vasaras karstajās dienās. Daikin, tas ir tirgus līderis, zīmols, uz kuru var paļauties.